Re! Viss ēters ir te! Bet tieši pēc nedēļas atzīmēsim Latvijas neatkarības atjaunošanas 30. Gada dienu. Un gaidot apaļo jubileju turpmākajās panorāmās, atcerēsimies vismaz dažus deputātus, kuri balsoja par neatkarības atjaunošanu. Un šodien valmierieti Ivaru Briedi. Viņš pats uzsver, ka viņa rīcība bijusi skaidra. Aiz viņu stāvējuši 8000 vēlētāju, kuri bija likuši manīt savu nostāju jābalso par neatkarības deklarāciju. Ar tagad jau pensionēto pedagogu un vēsturnieku tikās Madara Līcītē. Arī Ivaru Briedi tiekamies Gaujas krastā. Pagājis viss viņa darba mūžs, strādājot par vēstures skolotāju. Viņš bija Valmieras Viestura vidusskolas direktors, kad tika ievēlēts augstākajā padomē. Man bija atbildība pret 8000 cilvēku vēlētāju, kas bija man ievēlējuši, un tikai 170 bija bijuši pret, un es nevarēju pievilt savu tautu, nenobalsojot par Latvijas neatkarību. Vismaz mums izdevās. Nu, ar šodienas acīm jāsaka, ka tika jau daudz kļūdas pielaist šais 30 gados. Pēc deputātu pilnvaru beigām Briedis palicis uzticīgs pedagoga darbam. 26 gadus viņš bija Valmieras Viestura vidusskolas direktors, strādājis arī pilsētas domē, bet no lielās politikas apzināti vairījies. Nav mana īstā vieta dzīves darboties politikā, un es pat arī, kaut man vairāk sēzē laicinājis, arī nepiedalījos. Jo es biju arī Valmieras pilsētas deputāts savā laikā, un es to maizīt sapratu. Tad, kad tu ieesi Saeimas mājā, tad tāda sajūta, ka tā visa pārējā Latvija paliek kaut kur ārpusē, un tur ir pavisam cita pasaule. Un kad sākās visa šīs te, gan ekonomiskās, gan tādas lietas, mēs izdarījām savu politiskajo darbu. Mēs iedevām Latvijai brīvību, bet nu tad tālākajiem viņi jāanalizē dzīvē ir. Tagad esot pensijā, Briedis īpaši seko līdz notikumiem valstī un arī valdības un Saeimas darbam. Nu tāds, ka tur tā opozīcija tagad ir nonāks vai nekad ne. Agrākajie tie paši, kas bija valdībā, tagad no ar skaļām mēlēm vai nekliedz, ka nav pareizi, bet kur te jūs toreiz bijāt? Kur te bija Kučinska valdības pārstāja tajā reizē, kad neizdarīja to, ko tagad saka, kāpēc tagad nedara tā, kā vajag? Tad jūs nemaz nedarījāt tajā reizē tā. Tā kā, nu, kritika jau ir kritika, un opozīcija ir opozīcija, bet man prieks, ka mūsu pozīcija iet tomēr uz priekšu. Un tas, ka tu daži vienu otru skandāliņu starpā, tas jau Latvijam ir raksturīgi. Šogad 4. Maijs stipri atšķirsies no citiem gadiem, kad augstākās padomes deputāti vienmēr sanāca kopā. Vīrusa epidēmijas dēļ šoreiz tikšanās atceltas. Skumjām nav spēka, nav laika skumjas. Ir jāsamierinās ar likteni un jābūt gatavi un jāpriecājās, ka tomēr mēs esam sagaidījuši šo 30. Maiju, 30. Gada dienu. Jūs tāpat izmantojat kādas modernās tehnoloģijas un mēģināt arī sazvanīties ar saviem nozīmēm? Jā, noteikti. Balss jādzird vismaz, ja ne klātienē, tāpat telefonu. Briedis līdz šim daudz braukājas pa skolām un stāstījis skolēniem par Latvijas vēsturi, taču tagad braucienā celti. Viņš atzinīgi izsakās arī par tālmācību. Tas ir mūsu nākotne no vienas puses, bet, nu, protams, ir problēmas, kuras vēl nav atrisinātas visas. Iesākot tik strauji, uzreiz tik strauji bija jāiesāk visa šī tālmācība. Bet šajā brīdī es neesmu noskaņots par eksāmeniem. Es uzskatu, ka viņus nevajag. 50 gadus nostrādāju skolā, mēs iztikāmies kaut kādiem koncentriem eksāmeniem, vai nezinu kādiem tagad. Un nu būs, nu, ko tas tiks citu studēt? Nu? Ir situācija un jāpietiek, vai tas būs tas labākais vērtējums, ka tagad apvieno kaut kādus tur priekšmetiņus kopā, devītām klasēm ir īpaši. Es to neatbalstu. Un arī, ka tās ar saviem kolēģiem, kas attiekos, viņi saka, nav jau ritīgi tas. Ko jūs varētu novēlēt visiem 4. Maijā? Optimismu, dzīves prieku un sagaidīt 100 gadi. Ne 30 gadi, bet 100 gadi. Nu, protams, mēs to nesagaidīsim. Bet, nu, Latvijai saules mūžu. Šekur līgo priežu meži, esmu dārgām saitēm siets. Te ir manā tēvu zeme, esmu dzīmis gaujuma liets. Madara Līcītē, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija. Lai.